otrais rīts šajā lieliskajā piedzīvojumā, ceļojumā. Atrodos Pērnavas līcī, ļoti klusi un mierīgi šeit. Un patīkami mierīgs rīts, jo vakardien es pamodos diezgan tūt ceļiem, ceļu tādam krustojumam. Un tad tā gulēšana gan naktī, gan no rīta bija tāda mašīnu skaņa pavadījumā. Šodien tā ļoti patīkami baudu atrašanos šeit. Un īsti nemaz nav sajūta, ka šeit ir jūra, mālaina pludmale, krasti aizauguši ar niedrēm. Nekas daudz neliecina, ka tā ir patiešām jūra. Varētu padomāt tikpat labi, kā Lubāna ezers. Sveiciens jums, Lubāna meitenes! Es pāris kilometrus veidzu pa ļoti nelīdzenu zemes ceļu. Pirms tam nogriezos no ērtas šosejas, kur pa to šoseju ir iezīmēts oficiālais velo maršruts. Bija diezgan grūti šo posmu braukt, bet nu tas tika atalgots. Redzēju divus aiņus un vienu briežgovi. Bet tā viena bija vērts pakratīties. Vidējais ātrums par šādu ceļu bija apmēram 8 km stundā. Tie pa ceļu tie ir apmēram 20. Nu, pa šoseju. Tikko šis zemes posms beidzās. Atgādināšu, ka es izvēlos arī tādus interesantākos maršrutus. Neizvēlos tos vienkāršākos. Tas, protams, zināmā veidā arī atmaksājas gan uz veikto attālumu, gan uz ceļgaliem, un arī uz aizmugurējo riteni. Viņš tādā diezgan normāla astotniekā ir. Un nevā ripo. Brīvkustība arī ir diskā parādījusies. Nu, es varšu priecīgs. Vēl priecīgs par šo savu lēmumu, šo ceļojumu. Jā tā. Brīvība. Es reāli izjūtu izprotu šī vārda nozīme. Ļoti priecīgs esmu. Tālumā ir mals. Viņiem laikam nav tikā Latvijā svēta lieta uz katru malu uztaisīt celiņu vai taciņu, jo kartē tur arī nav pat īsti piebraucamā ceļa. Tas mals ir diezgan garš. Šodien jau esmu devies ceļā, pārvietojos pa šādiem ceļiem, gribēju palielīties. Var jau, protams, pārvietoties pa vienkāršākiem ceļiem, bet tas jau nav interesanti. Tikko sapratu, ka aizbrauc nepareizi. Ar visām manām smagajām somām bremzes. Knapi turēja. Sveiciens! Esmu tikko izbaudzis no Hapsalas. Bija tādi iespaidi par Igauniju. Šeit es neredzu uz katra staba par reklāmai. Katrā pļavā nav
Nav reklāmu stendi. Tas man liekas paši, kā pļāvis izmanto tam, ka viņas ir patiešām vajadzīgas. Govi ganīšanai, sienu iegūšanai. Un. Vairākam ciematiem izbraucot cauri, nav veikaliņu. Nu, vismaz nav norāžu un tādu ļoti redzamu. Nav tikai Latvijā. Katrā mazākajā miestiņā ir vismaz divi veikali. Labi, nav jau tā, ka visos ir, bet uz to pusi. Šī ir 4. diena. GoPro kamera man 2 dienas žāvējās. Es ceru, ka viņi ir aizgājusi. Help! Rekā. Jā. Igoņiem ar humoru izjūt viss ir kārtībā. Došos uz dirhamiem. Dirhami man šķiet bija Marokā valūta. Nu tā, te rāda līdz Tallinai 119 km. Tad rītā vajadzētu būt tā, kad es sasniedzu Tallinu. Bet... Tas ir, ja brauc pa vēlo celiņu, pa vēlo maršrutu, es gribēju teikt. Nekas no šī maršruta jāuzliek, kas mums ir tāda uzlīmīta. Nu, tā. Lieliski. Atnācu apskatīties, kā izskatās viena no izslavētajām Igaunijas atpūtas vietām, kurās ir iespējams arī nakšņot. Un jāteic, ir diezgan labi. Man tīri labi patīk tāda. Malka ir sagatavota, kas nav mazsvarīgi. Un šāda te forša nojuma. Pretī ir grills. No grilla arī attiecīgi uz nojumu iet siltums. Latvijā jau visticamākais, ka no šīs nojumas kāds jau būtu uztaisījis ugunskuru. Ar ko, protams, ir nedaudz žēl. Bet šeit vispār nav nekādu vandālismu pazīmi. Kaut kur tikko redzēju, ir viens uzraksts ar ogli. Ir uzlicis. Bet viņa nav svaigi, var redzēt, ja dēlīši jau ir vismaz 2 gadus. Tā, es te braucu! Pilnīgā brīnībā. Ļoti interesanti. Satiku vienu ceļotāju, kurš brauc arī velo braucienā, arī pieminot 30. Gada dienu, bet kā es sapratu, tad Padomju Savienības robežu pa sauszemi viņš brauc tā kā ārējo. Viņš sāka tur no augšas, kurš sauks no kurienes es sāku aizmirst. Es jums vēlāk parādīšu to, es man iedēju tādu pastkarti. Tie kilometri izskatījās vairāk nekā apkārti Baltijai, ko viņš ir iecerējis nobraukt. Tāda gara līnija viņam sanāk braukt pāri. Ir Latvijas jūras piekrasti. Tā kaut kur līdz Polijai, man liekas. Bet nu... Ir interesanti satikt šādā braucienā visādas cilvēkus, kuriem arī katram ir sava ideja galvā. Kāpēc viņi to dara, dažādas iepazīšanās. Un šie cilvēki nedomā, ka tu esi traks vai kaut kā samāk. Nē, viņiem viss normāli. Viņi viens uz otru skatāmies tā kā... Bet mēs zinām, ka tas ir pošana. Tas ir pareizi un ka tā ir jādara.
tāda ir tā, ir šī brīvības garša. Vismaz man šajā braucienā, 4. dienā. Ļoti laba sajūta. Kamera man te lēkā uz visām pusēm. Jā. Kaut kur neturās. Tā lai turās. Šis celiņš jau kā saldais ēdiens. Asfaltēts. Glūts. Caur mežu. Skaisti. Tomēr Igaunijā arī es pirmo reizi nonācu strupceļā apdroties pret privātīpašumu žogiem. Man vajag tajā virzienā. Kartē rāda, ka tur varētu izbraukt. Jā, šeit neiet velo maršruts. Bet, nu, atlaik vienam uzlikt priekšā žogu, lai sabojātu ļoti daudziem svētkus. Tagad man jābrauc atpakaļ pa to ceļu un nezinu, skatīšos. Nu, jā, ātrums pamatīgs. 6 km stundā, tā kā ar kājām. Fantastika. Ātrums ir. Driftiņš. Interesanti. Kāposti. Nu, šitāds ceļš ir vienkārši tāpēc, lai nebrauktu pārāk ātri, lai varētu izbaudīt. Šis ir tas iemesls, kādēļ vērts nebraukt pa šoseju, nebraukt pa iezīmēto nosīt iezīmēto velo maršrutu. Tieši tādē. Nākamajā sērijā viesošos bibliotēkā, braukšu pa lietu un pelnīšu naudu, nododot plastmasas pudeli.